Otrā vietā Ričards Stafeckis, otrā vietā Valsas Vāgi. Un uzvarētājs Jānis Gravā, pirmā vietā. Trešā vieta nav, un nebija trešai braucējs mums līdz 16. Aplaudējam. Sākumā jūs jāuzmundrina, jāatgādina. Vispār jau dāma velta mopēdu sacensībās trešajā vietā Unā Kubuliņā. Mēs mopēdā Unā Kubuliņā trešā vietā. Otrajā vietā Justīna Reinolde, prezidenti. Un ejo pirmo reizi uz godā pides augstāko pakāpi un aicinu Zjuzānu Gredzenu, Valkas Vanagi. Tieniskais trīnieks meiteņu konkurences Zuzana Gredzenā, Valkas Vāgi, Justīna Reinolde, Valkas Sports Racing Team un Unā Kubuliņā mēs starpiem privāti, ja? Pirmīt es jau runāju par to, ka mopēdi vispār ir retro, bet izrādās, ka mēs to ir arī vēl retro klasa. Zelta mopēdiem retro trešo vietu izcīnījusi Ilgonis Karo. Karo motoklubs, Ilgonis. 74. Gads Vaidavs Kauts, pirmais uzvarētais Latvijas motosporta vēsturē. 2020. Gads Saldo trešā vietā. Kāda ilgadība, apbrīnojam. Otrajā vietā Gartis Kambergs, motosporta racing team. Un uzvarētājs šodien Aigars Neivāns, pirmā vietā. Rozā bikses! Rozā īsa bikses! Kadreiz bikses bija garākas, tagad palikuši īsākas. Jaunu ķeidi esot nopircis, tāpēc neiznāca garākā bikses. Kāds uzliem uzvilks rozā pufaičens? Es jau zināju to, ka Ilgonis noteikti taisīs. Labais. Viņa ņemsa dienā. Divi. Ko te? Es tikai divi. Jāgrunājies. Līdz 16. 16 plus. Līdz 16 bija. Tagad 16 plus. Un trešajā vietā Artūrs Riekstiņš. Motosport Racing Team! Otrajā vietā Rojas Gredzens! Un uzvarētāji godā Anārs Karo! Karo MX! Smaidīgs, priecīgs, trauma ir aizmirsis, viss kārtībā jāienā. Prieks bija tevi redzēt. Jā, nepazīst nevienu vairāk. Jau kritēs bija nopietnas, ja nevienu nepazīst vairāk mēs apmest. Nekas, mēs lēnām viņu. Un trešā vietā Vairim Krastiņā. Woo!
Otrajā vietā Nikolais Kings, Kāro Vadaklaus. Un uzvarētājs Arvo Mateus pirmā vietā. Aplausi, aplausi, divā turmē! Vēģiem aplausi! Arvo Mateus, Nikolais Kīms un Vainis Krastīņš! Ainars Karro! Tas palīdzēs, kā viņam šo mēs saka atmiņu atgūt par šīm sacensībām, jā. Pēc man. Otrajā vietā Dagnis Skorols, arī Kārlā Vodakos, otrā vietā. Ģūnīgu mopēdu klasē pirmā vietā Renāram Karro. Renārs nav Ainārā dēls. Karro ir ļoti daudz tāpat, kas Olmaņi saldo. Tas ir tava brāļa dēls, jā, cik es saprotu. Nu jā, Emīla brāvēts. Visi sapratē, ja šo radu nāks. Karro daudzveidību.